Dievs svētī, cienījamie radio klausītāji un skatītāji, Dieva žēlastības diena, varam būt kopā raidījumā Gaismas ceļš. Es sveicināts Ginti. Labdien. Un šodien mums ir savu veidu tāda jubilejas reize, 135. raidījums. Slavu Dievam. Savā veidā interesanti, 135. Atceries, kad mēs pašā sākumā runājām par valdensiešanu, tu man sāki stāstīt. Jā. Un tad domājam, ka varbūt nu, vienu ciklu, es būtu vismaz 4 raidījumi, vienu mēnesi. Paldies tev, Ginti, fantastisks darbs, fantastiska iespēja dzirdēt par vērtībām, kas Dieva svētīts. Un savā veidā iedrošinājums mums un uzmundrinājums mums. Paldies tev. Šodien arī ir tāds īpašs raidījums, ka mēs noslēdzam līdz ar to šo sezonu. Bet ticībā un cerībā, ka tas kungs atļaus un septembrī atkal varēsim būt kopā. Es ceru, ka tev vēl ir ko sacīt pēc 135 raidījumiem. Tāpēc es saku par septembri. Un šodien mēs esam runājuši daudz par brāļu draudzēm. Protams, ir interesanti dzirdēt. Un arī labi ir dzirdēt, ka ne viss ir bijis tā tik gludi. Tā likās, nu, kad, tad, kad nāca un tāds gara svaidījums. Un tas patiešām tā arī bija. Jo svētais gars jau ir tas, kas pamodina cilvēkā atziņu par grēku un par taisnību. Un tad liekas tā, ka nu, viss ir brīnišķīgi un viss plūst un viss notiek. Bet nav bijis neviens laiks, kad nav bijis kāda grūtība, jeb kāda šķērša jāpārvar. Bet ar to kungu tas viss ir bijis brīnišķīgi. Lūdzu, Ginti, tātad mēs šodien par brāļu draudžu un darbu, kurā gadsimtā tagad? 1700. Gados, 18. Gadsimts, mēs esam tajā, turpināsim to stāstu par brāļu draudzēm Hankūtē, par Vācijas brāļu draudzēm un patiesībā visā pasaulē. Mēs daudz runājam par to, kādas ir misijas lauki bijuši un cik viņi ir milzīgi, neparasti milzīgi. Vienkārši fenomenāli milzīgi, un tas iespaids uz tautām, tautībām, uz pamestiem cilvēkiem, džungļos, uz vergiem ir ļoti fenomenāli liels. Tas tiešām ir kopā redzams, tas ir Dieva darbs, ka tu nevar pierakstīt kāds cilvēks, kaut vai cincendarbs, tas būtu viskaraliskākais, sirsnīgākais cīnītājs, vai kāds cits, vai Kristiāns Dāvids, tas ir Dieva darbs. Un ja mēs ļaujam un piedalam, ja mēs piedalamies pie Dieva darba, tad viņš notiek, ja viņam mums ir mūsu tāda cilvēciskā dalība ir vajadzīga, bet tas darītājs ir viņš, mums tas vienmēr jāatcerās, ka viņš ir tas spēks, viņš ir svētība, viņš ir gaisma, viņš ir vārds. Vārds, kas glābi, vārds, kas dod mums ticību, lai mums grēki tiktu piedot, lai mēs varam tikt atpirkti no pasaules vārdas un pieredzēt Kristumu. Un šis te ceļš, kur cilvēki, Dieva bērni ir gribējuši, ka Dievs viņus lieto un kur sekojuši Dieva vārdam un nesuši Dieva vārdu tīru skaidru tādā veidā, kā to mācīja apustuļi. Tāda ir bijuši vienmēr. Tas ir galvenais, tā es ieraugu šī raidījuma cikla saturs, parādīt šos cilvēkus un arī parādīt tās grūtības, kādas ir bijušas arī Hernhūtas un Sinsendorf un vispārējo brāļu darbībā, jo mums tas ir jāredz un mums ir jāmācās. Lai mums nav vienmēr no saviem puniem jāmācās, mēs esam sākumā mēģināt no citu grūtībā. Gribētu sākumā nolasīt tādu aizsākumu paša citātu no paša šī gaismas ceļa, kā mēs tās nolasīt saucam, aizsākumu, kur galatieši bija tie, kas atnesa šo te tīro evaņģēlu apostolisko mācību uz Eiropu. Ja, un, kur vēlāk pēcnācēji bija valdensieši un ja viņiem bija saistīti katrā ziņā un daudzās citās vietās, kuras mēs vēl tik labi nezinām.
Un apostols Pāvils rakstīja galatiešiem vēstuli, viņš viņiem pārmeta, ka viņi ir novirzījušies no skaidra evaņģēlija. Un viņš viņiem pārmeta ļoti, ļoti tādiem skaidriem un skarbiem vārdiem. Mēs tos vārdus zinām visi no galas, bet gribētu, ka viņus varētu vēlreiz nolasīt no vēstules Pāvila, vēstules galatiešiem pirmās nodaļas. Kad Pāvils tā raksta un svētie svētā gara spēkā, ja, tas ir Dievu vārds. Es brīnos, ka jūs tik drīz no tā, kas jūs ir aicinājis caur Kristu žēlstību, to pat nogriezt uz citu evaņģēliju. Un tomēr cita nav, bet tikai kāda rodas, kas jūs sajauc un Kristus evaņģēliju grib pārgrozīt. Bet ja arī mēs vai eņģēlis no debesīm jums pasludināt citu evaņģēliju pār to, ko esam pasludinājuši, tas lai ir nolādēts. Itin kā jau esam sacījuši, tā es nu vēlreiz saku. Ja kas jums pasludina citu evaņģēliju par to, ko jūs esat dabūjuši, tas lai ir nolādēts. Jo vai es tagad runāju cilvēkiem pa prātam vai Dievam, vai es meklēju cilvēkiem patikt? Jo, ja es cilvēkiem patiktu, tad es nebūtu Kristus kalps. Šādu vārdu no pirmās vēstules galatiešiem Pāvila. Un šie vārdi norāda par to, ka Dieva vārds un evaņģēlijas un apsolskā mācība ir jānes un jānodod un jādzīvo tieši tā, kā viņa ir dot. Mums nav tiesības viņu pārmainīt, samazināt, izkrāsot, jeb izbalināt kaut kādas daļas, kas mums patīk vai nepatīk. Un viena no šiem te nesējiem, šīs te vēstas nesējiem, kas šādā formā to uzņēma, un sekojot arī saviem brāļiem, valdenciešiem un citiem, bija brāļa draudzes pašā sākumā, un viņiem visādi ir gājis, mēs gājam tam cauri, un mēs varam arī visā tajā ceļā redzēt, kad ir bijis pa labu un pa kreisi, bet tur, kur tas ceļš ir gājis par Dievu vārdu, skaidru tīri, Dievu vārdu dzīvošanu, izpildīšanu, tad Dievu spēks ir parādījies varens. Un tas varbūt ir tas galvenais, kas mums ir jāierauga šajās, arī tādu kopsvilkumu šodien mēģinot par daļu draudzu. Darbiem un ceļiem savilkt, kā sezonas pēdējā raidījumā, un ieraudzīt to, ka Dievs ir lietojis šos cilvēkus, kaut arī viņiem ir gājis visādi. Ja? Viņi ir cietuši par to, ka viņi ir kļūdījušies, viņi ir cietuši par to, ka viņi ir nesoši evaņģēliju, bet mums, kā mums arī Pētera vēstulē, Dieva vārds māca, lai mēs ciešam par labiem darbiem. Tāds tas ceļš ir bijis, un gribētu šodien varbūt runāt par pāris lietām. Mazliet mēs runājām daudz par to, cik ir plaša bijusi misija visā pasaulē. Mazliet paskatiet pāris vārdiem par filiālēm Eiropā, kurām mēs vairāk reizes esam pieminējuši, bet viena lieta mēs neesam runājuši par to, kad no Čehijas teritorijas no Bohēmijas blakus valdensiešu pēcnācēju brāļiem, kuri nodibināja šo Hernhūtes misiju kopā ar Cincendorfa īpašumā. Gadus vēlāk, tad, man liekas, tas bija 1736. gadā, ienāca arī Čehu brāļi lielākā skaitā Vācijā emigrēja. Jo tiem, kas tie morāvieši, kas nāca no senās brāļu draudzes, uz Hernhūti tie visi bija vācieši, vācu valodā runājoši, apzinoties savu pēctecību no senās valdensiešu kustības, vairāk ir mazāk apzinoties. Un šeit bija, viņi visi bija ar vācu uzvārdiem, šeit ir viens vīrs ar čehu uzvārdu pēkšņi. Jans Žileks droši vien, Gilek vāciski sakuši, dzīvoja no 1707. apmēram līdz 1780. gadam. Un viņš bija viens no tiem, kas līdzīgi kā Kristiāns Dāvids arī palīdzēja saviem brāļiem, atmodas brāļiem tajā teritorijās, kas atradās jezuīti ietekmē un Romas baznīcas, sakot, disciplīnā, kurā neviena cita reliģija nebija atļauta. Bez tikai Romas, ar nāves draudiem un ar nāves sodu izpildīšanu un tam līdzīgām lietām. Jo šis Jans Žileks, jeb Gilek, nezinu, kā to pareizi mēs tam latviski teikt, viņš arī nonāca šajā procesā, viņš nonāca cietumā, ieslodzījumā, jezuīta ieslodzījumā, un viņam Dievs pavēra kaut kādu iespēju izbēgt no tā ieslodzījuma, un viņš varēja
nokļūt atpakaļ Vācijas teritorijā. Un viņiem bija arī sadarbība ar Hernhūta draudzēm un lielāk vai mazāk grūti pateikt, bet, kā es saprotu, finansiāli noteikti sadarbība arī garīgā ziņā. Bet viņi bija tādi pastāvīgāki, un viņi bija čehi, un viņi nodibināja tādu ciematu pilsētiņu Riksdorf. Interesanti līdzīgi kā Rīgas lidos, mazliet Riksdorf, tātad Riks ciemats. Ja? Un tur līdz 19. Gadsimta vidū vēl runāja cilvēku čehu valodā. Viņiem bija vācu puse un bohēmijas puse, kur runāja čehu valodā. Un mēlāk arī viņi nodibināja vēl vienu, 1744. Gadā vēl vienu pilsētu, Ņiskī. Niski, jeb Niski no čehu valodas, tātad pazemīgais, jeb zemīgais. Ja? 1746. Gadā jau bija neliels ciemats, un šobrīd tur ir pilsētiņa. Un viņa tur bija skola un visas pārējās lietas, un visas šie iesākumi, arī tā Riksdorf, viņa ir Berlīnas robežās šobrīd. Un tas bija diezgan tāds arī efektīgs darbs, un tāpat tās bija citās vietās dažādas misija pilsētiņas nodibinās līdzīgā veidā kā Hernhāga un Kristiansfelda 1773. Gadā, tas jau pēc Cincinnatas aiziešanas Dānijā, paliela pilsēta pēc līdzīgiem principiem, var redzēt, ka viņi ekonomiski nebija apstājusies šī draudze, brāļa draudze, kaut arī viņiem bija liela krīze kādu laiku, viņi izveido pilsētiņu, kas šodien pastāv un ir stipra, un arī netālu no Hernhūtas lejas sakcijā, tāda Kleinvelka 1750. Gadā. Un interesanti, ka šobrīd ļoti daudz mājas saglabājušās un kā vēstures muzejs tiek atjaunot. Tas bija Austromācijas teritorija. Tās visas pilsētas ir būvējuši braļdrauži? Jā, un tās nav vienīgās. Diezgan daudz viņas ir Polijā, ir vairākas pilsētas. Un, man liekas, kaut kas apmēram līdz 20. Ja? Tas galvenais iemesls būt kopā? Un darīt darbu. Viņi dzīvo tajā lielā mērā, viņi dzīvo tajā brāļdraužu disciplīnā, ja? ar tiem galvenais koriem, ja, atsevišķi, un tad ir kopīgi sapulces, un tad viņiem savas misijas darbs, viņiem kopīgi savu ražošanu ir, kur viņi var nodrošināt visu to. Gīns, man nupadās tā daina pret acīm. Tu esi arhitekts. Un teiksim, mēs divatā un vēl paņemt kāds palīgā un sākt būvēt jaunu pilsētiņu, kas dzīvo, teiksim, pēc braļdraužu principu. Tas būtu interesanti. Tas būtu interesants, bet mēs nesaprastu, ka tā būtu nauda, vai ne? Mēs domātu, kā mēs tagad iesim uz kuru banku, ja? Jā. Pietiekties vedzībā. Bet viņiem kaut kā bija tā saimnieciskā sistēma kopīgā tā sastrādājusies, ka viņiem tas apgrozījums bija tīri liels un visām tām, jau katra tā komuna viņi kaut ko ražoja, ja, un viņi piedalījās visās kopējās finansiālās lietās, tad dažādi laikiem ejot mainījās tas. Lūk, un arī ejot, atgriežoties pie tās pašas Hernhāgas, un var pieminēt to, ko mēs iepriekš neminējām, ka tā bija izvērtās arī tāda liela pilsētiņa, un viņā bija, viņā sagatavoja misionārus visai pasaulē vienā brīdī, tos 70 gadus. Apmēram, viņiem bija misionāta skola un viņiem bija teoloģijas koledži. Un šo teoloģijas koledžu no visas apkārtnes brauc, no apkārtējām valstīm brauc. Un viņi bija spiest atteikt cilvēkiem, kas brauc uz turieni, jo kapacitāte bija tikai 600 vietas. Mm. Patiesībā milzīga skola priekš tiem laikiem. Ja? Hernhāga un Marienborn. Tas ir 1700. Gadi. Jā, tas ir liels skaitlis. Viņi varēja visu viņus izmitināt, tos cilvēkus, un nodrošināt izglītību un pasniedzējus un pārējo. Un visi bija interesēti tajā procesā. Ja? Jo viņi bija neatkarīgi no lielajām konfesijām, tas bija daudziem interesanti. Un jāsaka, ka viņi droši vien, nezinu neko tuvāk, bet spriežot pēc tā, ka tas bija viss tādā ļoti misticiskā un harizmātiskā iespaidā, es ticu, ka cilvēkus tas ļoti piesaistīja, varbūt, kad tas arī izplatīja šo te harizmātismu un misticismu pa Eiropu, kas šķiet, ka tā varēja būt bijis. Ja? Tas bija plusi un mīnus tajā pašā laikā. Ja es atgādinu, kad Spangenbergs, kas kļuva par Cincinnatas darba vadītāju, pēc viņa aiziešanas vadīja
Daļa draudzes, viņš teica, mūs toreiz nevadīja Kristus gars mūsu sirdīs. Tad viņš tā nopietni atgriezās no tā visa, bet kas padarīts, padarīts. Tā kā laiki ir visādi un arī mums iet visādi mūsu laikos. Un šajā laikā, kamēr šī visa lieta notika šeit Hernhāgā un arī Cincinnatis dzīvoja Marienburgā, laikam tur pat blakus vēl viena tāda pilsēta Marienburgā, Hernhāgā, kā mēs esam pieminējuši. Viņš darīja vienu tādu darbu, diezgan lielu, ka viņš nodrošināja un veidoja valstisku atzīšanu Bohēmijas draudzēm un baznīcām. Ja tur bija tāda iekšēja diezgan liela pretruna viņa rīcībā. Un viens puses viņš teica, ka viņš neveido atsevišķu baznīcu vai konfesiju, un otrs puses viņš to darīja. Kā Hutons vienā citātā savā grāmatā raksta, tas ir brāļu draudžu mācītājs vēsturnieks 1900. Gadu. Viņš gribēja apvienot visas pasaules baznīcas, tā bija viņa vēlēšanās, bet to, ko viņš izdarīja, viņš uzcēla no jauna Morāvijas baznīcas. Ja, tad visu laiku tādās lielās, tādās, no vienas puses viņš dara vienu, runā otru, mazliet tā kaut kā gājuma, tā viņa sirds drāzās pēc tādām, zinās pēc tādām milzīgām, globālām, lielām lietām. Un viena no šīm lietām šajā te atzinībā valstu priekšā bija viņa process, ko viņš veidoja Anglijā, Lielbritānijā. Un process, kurā viņš mēģināja nodrošināt tātad morāviešu baznīcu apvienotās brāļu draudzes atzīšanu Anglijas parlamentā, tātad izejoši visā Amerika bija lielākā daļa Amerikas bija Anglijas pakļautībā tajā laikā. Tad tie 1740. Gadi. Un viņš arī cīnījās par to, lai viņu cilvēkiem, brāļiem nebūtu jādod zvērests un nebūtu jāpiedalās militārajās akcijās. Ja, tad kā obligāts sastāvdaļa, kas ir visās valstīs visiem cilvēkiem. Un viņš iesniedz tādu lielāku lūgumu, ļoti, ļoti nodrošināt, ļoti spēcīgi, un tas notika laikam vairākus gadus, tā kā pēc kārtas, un tas process notika. Un tas process sekmējās ar karaļa Džordža otrā dekrēti, jeb aktu. Es saucās apmēram tā akts, kas mudina ļaudis, kas pazīstam ar nosaukumu Unitas Fratrum, jeb apvienotie brāļi apmesties uz dzīvi viņa maistrātes kolonijās Amerikā. Tātad tas ārējais mēķis bija, kad viņi iegūtu reliģisku brīvību, sirdsapziņas brīvību, ticības brīvību, citiem vārdiem brīvību no zvērasta un brīvību no kara dienestiem. Ja? Tas ir absolūti ekstraordināri, ja neviena valsts tādas lietas nedara un nedod. Ja? Kaut ko līdzīgu bija izkarojuši tādā netiešā veidā kveikeri, bet tā kā nekāds likums laikam par viņiem nebija pieņemts. Lūk, un tad šis mēķis bija vienlaicīgi arī stāties pretī kritikai, kas bija diezgan liela pacēlusies gan Vācijā, gan Anglijā, gan Amerikā, tad brāļu draudzēm un no dažādiem aspektiem, gan kritizējot viņu labos darbus, gan kritizējot viņu kļūdas izceļot. Ja. Lūk, un apmēram tā viņa piedāvājums bija, kad attiecībā uz to kalpošanu armijā, kad viņi to kompensētu ar finansiālu ieguldījumu tam cilvēkam, par to cilvēku, tātad, kuram ir pienākums doties kalpot armijā, kuram jāņem rokā ieroči, jādod zvērests, bet to tiek veikta samērīga iemaksa, ja, ka naudas formā, tas rāda arī, ka viņiem nebija finansiāls problēmas. Tad arī, ja tā iemaksa nebija maza, viņa bija pamatīgi, ja, lai to kompensētu. Nu, un šis te akts, jeb dekrēts, jeb kā to teikt, viņš deva viņiem šo brīvību. Un tas saturs tā kā karaļa vārdā, tas tagad tiek uzrakstīts, un tad jāslēdā var redzēt, tur kāds apmēram izskatījās, vienā, nu, varbūt, nezinu, vai tieši tāds, bet šķiet, ka tāds varētu būt bijis. Nu, tas apmēram tas saturs ir tāds, ka Unitas Fratrum, jeb apvienotie brāļi, saprātīgi, lēnprātīgi, strādīgi par savu naudu veido apdzīvotas vietas Amerikas kolonijās, apliecinājuši, ka var saņemt pilnu sirdsapziņas brīvību, praktizēt savu reliģiju, ko tie apliecina. Tie ir atbrīvoti no zvērasta un militārās kalpošanas par atbilstošu finansiālu kompensāciju. Sena protestanta episkopālā baznīca, kuri atzinuši Anglijas karaļu, kuri pirms tam atzinuši Anglijas karaļu iesniedzēji baroni,
galvenokārt Dāvids Ničmans kā bīskaps zvērest vietā, viņiem pienākums dot apliecinājumu, pat kuri neturiešana daudz sosad apliecinājums divu priekšā, ka viņi runā patiesību nekā zvērests, bet tagad ka viņi apliecina savādāk tā kā forma tam. Ja? Jā, viņiem arī nav jādod liecību krimināla lietās un tam līdzīgi. Ja? Un bīskapam vai mācītājam ir jādod certifikāts tam cilvēkiem par piederību šai organizācijai, kopībai, šai baznīcai. Ja? Tur arī sots ir par nepatiesu certifikātu. Un ir pilnvaroti bīskapi un pastāv saraksts, kas tad var izdot to certifikātu. Nu, apmēram tāds tas saturs šim te brīvlēšanas rakstam. Un tas tiešām ir ļoti, ļoti būtiska lieta, ja? Un neparasta lieta. Un pats šis te dokuments ir iespiests kopā. Tur tagad divas grāmatas ir viena ir kas ir tas ziņojums par visu šo notikumu, un otrs ir apakš un augšpalātu un komisiju diskusijas, tur ir bez personu vārdiem, ja? Kad vēlāk tā kā atšifrē Hutonu vēsturnieku grāmatā var dažiem cilvēkiem iegūt atšifrējumu. Lūk, un šo te visu iesniegumu, lūgumu pavadīja 135 dokumenti, kas ir viņiem papriekš ir liels saraksts, viņiem apraksts, un pēc tam tie paši dokumenti lielākā daļa ir. Tur ir gan Anglijas karaļu vēstules, gan Lutera apliecība par to, kad liecinās par to, kad viņš atzīst prāļu draudzes, gan Butcera un citu reformātu, tāpatās. Tur ir saraksta starp karaliskiem cilvēkiem, kas atzīst vai kaut ko saka, jeb liecina par dažādām lietām. Tur ir finansiāli apliecinājumi, cik viņi daudz iegūda, kas tās par summām, ko viņi ir izdarījuši. Tur ir apliecinājumi no cilvēkiem, kas saka, ka viņi labi kalpo tajās misijās, ja, ka viņi ir uzticami valstī. Un tur arī tāda lieta, kā Jablonska, tad pēdējās vecās čehu daļdraudzes bīskapa apliecinājums, kad Hernhūt ir patiesa Sedomiras apvienības mantinieca, un tās atlikušie ir izveidojuši apvienību no dažādiem protestantiem. Blonska vēstules tāpatās, kur viņš apstiprina, ka Hernhūt tieši turpina bohēmiešu darbus, dzīvo sākotnējā kristiešu apstulskajā veidā, turpinot seno bohēmiešu un morāviešu disciplīnu. Ja Blansks arī apliecina un dod to sarakstu un vēsturi pa ordinācijas apstulsko pēstacību arī no valdensiešiem. Tur iekšā arī ir valdensiešu izcelsmes apraksts kaut kāds. Ja? Un ļoti daudz lietas. Un starp tām lietām vēl, kas tur ir sastopama, ir Kanterburijas arhibīskapa Džona Pottera apliecinājums, kad ar viņiem viss ir kārtībā, tā ir apstulskā baznīca. Uz to brīdi, kad tas tika diskutēts, viņš bija aizgājis mūžībā 1747. gadā. Diskusijas notika 1748. un 49. bet tur bija apliecināts viņa dokuments. Un tas, kas to visu virzīja, to lietu un arī to ievadu par vēsturi izklāstīja parlamentu komisijām, un apakšpalātām bija ģenerālis Oglethorpe. Nu, lūk, un tāds ziņojums par tām visām lietām. Un, protams, tad bija daudz apšaubītāji, kas apšaubīja šo notikumu, šo pieņēmumu. Un viens no iemesliem iespējams bija tas, gan kad Oglethorpe, gan kad Džons Potters bija Cinzendorfa ordeņa, Sinipgraudiņa ordeņa biedri. Tad patiesībā ieinteresēts savā ziņā persons. Bet nevar tā kā redz, skatoties to visu, nolasīt, ka tur būtu kaut kāda korupcijas pazīmes, bet lai kāds būtu bijis, tas notikums tomēr tāds ir. Šo te lietu par Sinipgraudiņa ordeņu, līdzdalību, jeb dalību arī brīvmūrnieku organizācijās no 1740. gadiem, to tā kā maz mina, bet par to ir pietiekošas liecības, lai tas būtu uzskatāms par nopietni. Tad sākumā visā tajā diskusijā, ja mēs skatāmies to diskusiju grāmatu, to vēsturi, kādas komisijas diskutēja, ja, tas ģenerālis Oglethorpe, kas bija arī filantrops, tā viņa sauc, kas trīs laikus kalpoja Džordžija Amerikā par štata, sākumā par
Tas man nebija tāds tāds no, tā apgabala vadītāja, ja, viņš atcēla vedzību un bija tiešām tāds tiešām filantrops. Bet viņš bija arī tajā pašā laikā populāri atzīts brīvmūrnieks. Nu, lūk, tad šajā tā, viņš sākumā deva to vēstotas ieskatu un sākās dažādas diskusijas. Un tas viens no pirmajiem, kas diskusijās piedalījās, šajā bija kāda persona, kuru Hutons, vēstnieks Hutons, brāļos vēstnieks, atšifrē kā Henry Pelham, Lielbritānijas premjerministru. Vai viņš tas ir vai no, to grūti pateikt, bet pēc tā veida, kā viņš runā, arī viņš ir pirmais, kas iesāk to diskusiju, šķiet, tas tā varētu būt bijis. Un, un es nolasīšu varbūt kādus fragmentus no tās viņa runas. Viņa nav pārāk gara, viņa uz vienas labas puses ir, bet mēs, viņš ir kritisks un viņš nepieņem šo brāļu draudžu akceptēšanu. Un gribētu nolasīt to kritisko pusi, lai mēs varam redzēt, ka tā diskusija nebija vienkārša, kad viņa bija, un arī kādas bija tās apsūdzību veidi. Tātad prezidenta kungs, viņš uzrunā prezidenta, ja, kā premjerministrs. Izskatāmajā lūguma rakstā ir ietvērta tik jauna un neparasta aspekta, ka man ir jālūdz atteikties no priekšlikuma par tā nodošanu izskatīšanai tālāk komisijai. Jo es pazemīgi secinu, ka šī godājumā izklāstītā atcīmredzot oglītotas vēsturi, mums nevar sniegt precedentu, kad privātpersonām, jo īpaši tādām, kas savā valstī tiek uzskatītas par suverēniem, jeb karaliskiem, būtu atļauts šajā asamblejā diktēt jaunas likumus vai privilēģijas iepriekš nesaņemot ietiekumu no troņa. Tad šeit ir runa par Cincendorf, kurš ir, tiek uzskatīts par karalisku personu, jā, arī Anglijas parlamentā, un viņi iebilst, ka tāda persona viņiem tātad bīdīt caur kaut kādas likumas, ja tas nenāk no paša karala. Turklāt, kungs, es pieļauju, ka līguma raksta iesniedzēji ir jauna reliģiska sekta, kas nesen radusies, lai gan neesmu gatavs sniegt jums sīkāku informāciju. Mazliet tālāk esmu informēts, kungs, ka šīs sektas skaits visur ārkārtīgi pieauga īpaši Vācijā, kur lielākā daļa protestanta savām iecerēm ir neprātīga, un viņa reliģija ir balstīta uz politiskiem un pasaulīgiem uzskatiem. Jūs, kungs, nevarat neapzināties, ar kādu rūpību likumdevēju vienmēr ir sargājuši no pāvestības izplatības šajā valstī. Un tikpat piesardzīgas ierosina norādīt arī morāviešu brāļus, taču ne tādēļ, ka lai mani uzskatītu par vajātāju pāvestiešiem, reliģijas vai morāviešiem viņu uzskata dēļ, bet gan tādēļ, ka abi šie ļaudis, cik man zināms, pakļaujas pāvesti jeb baznīcas svarai, kuru viņi atzīst par augstāko par laicīgo. Tādējādi tiek iznīcināta civilās varas ietekmēšanas iespēja. Mazliet tālāk uz priekšu. Kungs, es jau tagad varu saskatīt, ka viņu insinuāciju ietekmes ir netiešo ietekmi. Ja? Pārāk daudz šajā cilvēkā, kas to prezentēja, būtu kā tiek apzīmēts, jo es ievēroju, ka daži parlamentu locekļi atbalsta viņu lietu, kur es nekad neesmu uzskatījis par vainīgiem reliģijā, ka daži šie te locekļi nav vainīgi reliģijā, tādā nozīmē. Man ir nespējotams, kā man vajadzētu apzīmēt lūgumu rakstiesniedzējus par jezuītiem, pāvestiešiem vai morāviešiem, un es nevēlos neko par viņiem zināt. Lūk, un nobeigumā viņš saka, ka, ja tas gadījumā iziet cauri, viņš mēģinātu ieviest likumu, kad Morāvijas baznīcas pievēršanos tiktu aizliegt viņai šajā baznīcai un tiktu sodīt, kas pievēršās. Un tad viņš visaka brīdinājuma gadījumā, ja visa valsts pievērstos viņu ticībai, viņu mācībai, kā viņš saka, kas tad aizstāvies mūsu valsti. Nu, tāds diezgan skarps raksts, ja? Skarps, bet tā no malas man klausoties. Es jau, protams, nezinu to sīkumos. Šausmīgi liekulīgs. Saprot, tad totāls bezmugurkalnieks. Ne īsti tur, ne īsti šita, neaizstāvēšu. Zini, krieviem ir tāds ribaņiem jāsa. Un te man viņš izskatās tāds, to oficiālo baznīcu arī ne, un šitos te arī ne.
Es pazīstu, daudz gadu gadumā esmu iepazinis cilvēkus, arī Dieva bērns, kuri ir tādi tik ļoti bailīgi, nu, te mēs nerunājam par šī gadījumā, bet tik ļoti bailīgi, ka viņiem ir viens tāds teiksim, ka tikai kaut kas nenotiek slikts, labāk, lai paliek tāpat. Tas no malas klausoties. Mm. Nu, savā ziņā šajā te pirmā diskusijas dalībnieka stāstā bija ietverts visas tās šaubas, jeb problēmu uzskaitījums, kas bija pavīdz visu pārējo runātāju vidū, ja viņi garāk un īsāk redzēt, ka šis ir nozīmīgākais tā kā no visiem. Un arī tajā apsūdzībās, kas tika vērstas pret viņiem no dažādiem citiem cilvēkiem, ja, Anglijā vispār sabiedrībā, kur bija tā kritika pacēlta diezgan liela, tas tā kā apvieno kopā visas tās lietas. Un tā viņa viena no šīm bailēm, kas var redzēt, ir, kad brāļi draudzes varētu būt kaut kādā veidā apslēpti pāvesta sadarbības partneriem. Un tas diezgan ļoti plaši bija. Tas ir šajā te parlamenta diskusijā sprādās šeit un vienā mazā teikumā pie viena cita, bet faktiski tāda baile visu laiku viņiem bija. Izlasīšu tagad vienu nākošo teicienu diskutantu, ja, pat kur nav zināms, kas tas ir. Es gribētu apsvērt šo argumentu attiecībā uz tiem, kas var pievienoties šiem brāļiem, tā kā iet runa par to, kad visi kļūtu par šiem brāļiem, nebūtu, kas aizstāv valstiem. Ikvienam, kas ir kristietis, ir jāzina, ka viņš kā kristietis nevar attiekties uzņemt savā sadraudzībā tos, kas vēlas būt kristieši. Taču morāviešu baznīcas disciplīna ir tik labi izveidot, lai novērstu pārkāpumus jeb atkāpes, ka nevar uzskatīt, ka tā varētu iegūt daudz jaunpienācēju, ja vien nepieņemam, ka pasaule šajā laikmetā pēkšņas lietas sateikties no šīs dzīves priekiem un baudām. Tātad, respektīvi, kas liecina par to, ka redzams, ka tie morāvieši ir tik ļoti tādi strikti savā morālajā un disciplīnā, ja, kad nevar iedomāties, ka daudz cilvēku būtu viņa rindās. Un patiesi tā arī notika, un tas arī bija tas, kas notika Anglijā. Un kad tā disciplīna bija tik ļoti strikta, kad reti kurš spēja izturēt to eksāmenu, lai kļūtu par šīs draudzes no locekliem. Ja runā par garīgo personālu, ja, jeb garīgajiem kalpotājiem valsts tajā parlamentā un viņa izteikumiem, tad viņus pārstāvēja tikai viena persona, Izāks Madoks, kurš teica tādu kopēju par visiem, viņa bija iepriekš sanākuši bīskapu Anglijas un viņa nolēmuši, ko teikt. Un viņa atsauce bija pozitīva ļoti. Un nolasīšu to viņa, lai tā redzētu otru pusi. Viņš saka tā, mūsu morāviešu brāļi ir sena episkopāla baznīca, kas visbīstamākajos laikos ir pasargājusies no pāvesta kļūdām. Kā to varētu pierādīt, ja šajā augsti godātajā sapulcē būtu nepieciešams pastāstīt par daudzajām un lielajām ciešanām, ko tā ir piedzīvojusi pēdējo 4 gadsimtu laikā. No visiem protestantiem viņa savā mācībā un konstitūcijā ir visu tuvāk šis karalists iedibinātajai baznīcē. Un, lai gan ienaidnieks to ir vajājis no dažādām pusēm, viņa ticības pamatīgums un morāls tīrība ir pasargājis viņus no jebkādām apsūdzībām, pāvestībām un amorālismā. Neviena, ne otra no šīm lietām viņas visnežēlīgākie vajātāji nekad nav izvirzījuši viņiem par vainiem, par galveno vainu. Un tā kā ir pierādīts, ka viņi ir mierīgi, strādīgi un turīgi cilvēki, arī turīgi tiek piesaukts, ja, es pazemīgi pieņemu, ka viņi apmešanās valstī, kur tik ļoti trūkst labas morāles, būtu liels ieguvums mums, un liks ikvienam, kas vēlas labu savai valstī, uzskatīt šo aktu, jeb šo lēmumu par gudru un labvēlīgu noteikumu. Tātad pretējas viedoklis, ja tad atzinība, un tad arī tie, kas to atzinību devu, bija daudz, daudz vairāk, bet diskusija bija diezgan arī augšplātā, bijusi nopietna diskusija par šo jautājumu. Tad šis tika pieņemts, šis lēmums, un tika šis iedrošināšanas akts, ko es sākumā
rādīja, ko mēs lasījām, tika pieņemts. Jā, un šeit slaidāja tādu bildi par šo te pieņemšanu, šo galu notikumu. Un labajā pusē pašā domāts Cincendorfs glezni tādā naivismu stilā. Viņi gleznojas kāds no brāļu daudzes tiem māksliniekiem. Lūk, tāds apmēram tas process bija un tika pieņemts. Un tur ir savā ziņā diezgan daudz tādas pretrunas tajā notikumā. Ja tajā notikumā, kamēr tas viss notika, Cincendorfs, kurš bija tas galvenais bīdītājs tās lietas un tie viņi cilvēki, viņš dzīvoja Hernhāgā un Marienbornā. Un viņš nekādā veidā negribēja attīstīt Morāvijas baznīcas tajā laikā. Viņš pat aizrādīja brāļiem pārmet un dusmojās, ja, ka viņi ceļ Morāvijas baznīcas tajā laikā, ka visas baznīcas būtu jāapvieno. Viņam vēl Anglijā bija tāda ideja, ka viņš varētu apvienoties tās Hernhūs draudzes ir Morāvijas draudzes ar Anglijas baznīcu. Un tad viņš varētu vadīt visu to lietu. Nu, tad tās ambīcijas viņam vienmēr bija diezgan tādas globālas un lielas. Un tajā pašā laikā viņš visā šajā te lēmumu gaitā viņš balstās uz to, ka tā ir Morāvijas baznīcas turpinājums, ja, ka viņi ir šie senās teoloģijas un baznīcas mantojuma nesējiem. No otras puses viņš atkal šo neatbalsta šo teoloģiju praktiskā lietā šajā laikā. Ja, tas ir tā tajā sijāšanas laikā, ko mēs runājam. Pēc tam atkal ir atgriešanās laiks, un tad tās lietas sakārtojās, bet nu, tāda interesanta pretruna tajā laikā bija. Tā kā tas diezgan nu, tā interesanti tā. Un viens puses viņš saka, viņš visiem lojāls visām baznīcām, un otrs puses grib apvienoties un vadīt viņus. Ja? Nu, tā kā tāds liels, tāds tāls skatījums un vēlēšanās panākt lielas lietas pasaules vēsturē. Es attiecībā uz šo Hernhāgu un Marienbornu beidzās tā, ka 1750. Gadā viņas izraidīja no turienes par neatbilstīgu teoloģiju, morālu, man grūti pateikt. Tā grāfa Isenberga, man liekas, kurš viņiem izīrēja mantinieki. Un viņi pārcēlās ar visu uz Londonu, ar visu to sistēmu. Un nepārcēlās uz Hernhūti, kad viņam bija atļauj atkal jau no 47. Gada iebraukt. Viņš pārcēlās uz Londonu, viņi nopirka milzīgu greznu māju Lindsay House Londonā. Tagad viņa centrā, bet iepriekš viņa bija tā kā nosnot centra tajā laikā. Bet ļoti bagāta upes Temzes krastā, pieeja pie krasta, un viņi tad rīko visās dažādas svinīgas pasākumas. Un tas viena no šīm lietām kopā to visu sijāšanas laiku noved daudz diezgan finansiālās lielās grūtībās. Bet kā tur būtu bijis, te pašā laikā arī Anglijā tika attīstīts vairākas ļoti, ļoti spēcīgas centri, brāļadaužu centri. Viens no tiem ir Yorkshire'ā Fulnex pilsētiņa, atkal tādu viņu uzcēla pilsētu. Ko nozīmē uzcelt vienu māju un ko nozīmē uzcelt pilsētu? Ja? Tiešām neticam, kā tas ir noticis, bet tomēr tas tā notika. Un šobrīd vēl saglabājušās vairākas mājas šajā te pilsētiņā Fulnex. Un šī Fulnex pilsēta bija ļoti konservatīva. Viņa bija tiešām tādā morāviešu garā. Ja? Un pat šo arī teica, ka viņi dara visu iespējamo, lai viņam nepievienotos jauni cilvēki, jo tā disciplīna ir tik skarba. Pārbaudas laiks ir 2 gadi, un pat katru pārkāpumu tiek cilvēki atskaitīti no šīs piedarības. Bet viņi bija ļoti spēcīgi, un tādi bija vairāk tie centri Anglijā. Viņi tiešām izplatījās diezgan plaši. Un viņu šo te vadītās Benjamins Inghams, kas nāca no metodistu pulka, kas bija piedalījies metodistu atmodā, kas šajā laikā notika, gribēja atrast tādu mazu citātu, ko viņš runāja un ko viņš teica par brāļu draudzēm. Viņš rakstīja līdzīgākie pirmatnējiem kristiešiem nekā jebkura cita baznīca pasaulē, jo viņi ir saglabājuši apostoļu doto ticību, praksi un disciplīnu. Viņi dzīvo kopā pilnīgā mīlestībā un mierā. Viņi ir gatavi kalpot saviem tuvākajiem vairāk nekā paši sev. Savā uzņēmējdarbībā viņi ir centīgi un strādīgi visos
darījumos. Stingri, taisnīgi un apzinīgi visās lietās viņi izturas liela lēnprātība, labestība un vienkāršība. Nu, tāds pozitīvais citāts. Un tajā pašā laikā šajā bija ļoti plaša kritika, arī, kur iesāka arī Džons Veslīs, ka mēs pagājušajās pieminējām. Ja viņš bija sadraudzībā ciešā ar brāļu draudzēm, kā ar Laiku un Cincendorfu, bet piedzīvojot Hernhāgā šo visu misticisko tādu harizmātiju, jeb kā teikt, gara dāvanu imitāciju, kā to arī atzina Spangenbergs beigās. Kad viņš novērsās un sāk kritizēt, un ļoti daudz kritikas bija Anglijā par to. Un viena no šīm lietām, ko viņi kritizēja, kas būtu viens no pirmajiem, bija tieši arī, ko es jau iepriekš minēju, šī te iespējamā piederība pāvesta autoritātei. Ja? Un tad bija arī kaut kādas lietas, kas tā kā pavadināja cilvēks uz to domāt. Un viena no tām bija droši vien, kad netika nezināmā piederība pie šiem ordeņiem, ordeņu visām lietām. Ja? Pie misticismu, katoļu misticismu un tās Madame Guyon lietām visām. Un interesants raksts ir tajā Hutton grāmatā par to. Es ilasīšu. Savā milstībā pret Kristu, tad Cincendorfs bija līdzīgs svētajam Bernardam savā mistiskajā dievbijībā Madame Guyon, tad katoļu mistiķi. Vācu dzēnieks Herders viņu raksturoja kā uzvarētāja gadīgajā pasaulē. Viņš bija plašs un katolisks, tad vispārējais, baznīca vispārējais savas uzskatos. Attiecās runāt par pāvestu kā par antikristu un Romas baznīcas locekļus dēvēja par brāļiem. Lai gan līdz galam palika luterāns, viņam bija draugi visās Kristus baznīcas nozarēs. Viņa asinīs nebija ne piliena ļaunprātības, viņš nekad nebija iemācījies aizvainojumu mākslu, un kad viņu apvainoja, viņš nekad neapvainoja pretī. Nu, tāds raksturojums. Un tajā laikā, protams, tā nostāšanās pret pāvestu un viņa saukšana par antikristu bija joprojām vēl spēkā, jo arī tie paši Hernhūdes brāļi daudz bija cietumā gājuši bojā. Un, diemžēl tas bija ļoti traks laiks. Nu, lūk, tā kā daudz dažādas lietas, arī viņa ārējās izdarības bija līdzīgas, arī, kaut kāds, kas tika pieskaitīts viņiem un pieņemts, ka viņiem ir kaut kāds sakars. To mums vairāk tā kā nav informācija. Nu, ja mēs tā kopsummā skatāmies, tad šīs brāļu draudzes iesākums bija Čehijas brāļu draudzes Pēteris Čočitski un Gregors, kurš iesāka ar visiem tiem principiem, kas bija valdenciešu principi, un valdenciešu par to maksāja smagu cenu ar daudz matīriem, asiņasliecniekiem nest šo te Kristus mācību cauri laikam, un tie bohēmijas brāļi arī maksāja par to smagu cenu cīņā ar Romas to teoloģisko sistēmu un baznīcas vispārējo to kārtību, kurā visiem bija jāpakļājās, un mēs tam lietām esam gājuši cauri. Un interesants ir tas, kad, kā mēs jau minējām, šī te senā mācība, jeb senā trauma atnāca līdz Hernhūtei, ar Hernhūtiešiem, kas bija valdenciešu pēcteči, un beigās atnāca līdz Latvijai, Livonijai, Valmermūžai. Un savā ziņā mēs esam, nu, tā kā mantinieki tam visam, jā, un šis te divi vārds, kas ir atnests arī līdz Latvijai no šīm pirmdraudzēm, un viņš uzliek arī mums atbildību, ka mēs dzīvojam pēc tā un nesam to tālāk. Jo, ja mēs to nedarām, ja mēs no tā atkrītam, ja neņemam to nopietni, tad mēs būsim par to atbildīgi Dieva priekšā un arī visu to brāļu, kur ir asinīm samaksājuši arī brāļu draudžu ļaudis tik daudzi savam asinīm par to, lai evaņģēlijas nonāktu tīrs un skaidrs līdz mums. Brīnišķīgi. Paldies tev, Gint, to visu dzirdot un arī redzot slaidos. Protams, šeit ir tie slaidi, jeb fotogrāfijas, viņas ir zīmētas, un mēs nezinām, kā tieši tur ir viss noticis. Bet tas fakts vien, ka būvēt pilsētu, kurā dzīvo labi pēc stingriem noteikumiem, rūpēties par to, lai tā būtu Dievam patīkama, lai tur būtu svētība, lai tur būtu Dieva klātnība. Un otras puses, tu ļoti labi sacīji, viņi maksāja.
Viņi maksāja dārgu cenu par to, lai varētu kalpot tam kungam. Un man ir jādomā šodien, vai mēs esam gatavi maksāt. Un ko mēs esam gatavi maksāt? Ar ko? Šeit mēs redzam, tajā laikā bija gatavi maksāt pilnīgi ar visu, līdz pat dzīvības zaudēšanai, tā kunga dēļ. Gint, no sirds paldies, lai Dievs bagātīgi svētī, un ja tas kungs atļaus, mēs tiksimies atkal pēc 3 mēnešiem, un būs jaunajā ciklā, varēsim būt kopā gaismas ceļš. Lai Dievs svētī, visu labu!